Nu, patiesi aiziet. Es to dienu atceros kā jaunā mamma, kura ar 4-gadīgu puiku no savām vecās mātes mājām ar binokli skatījās, gaidīja laiku skaitīja un skatījās, kā tad nu, tas putekļu mākonis aiziet pa lielu daļu skrundas novadu un kā dēra simboliski bija beigusies. Tiešām bija gadsimta notikums ne tikai Skrundā, bet visā Latvijā. Padomju armija te bija uzcēlusi radaru, 8 stāvu būvi 52 metru augstumā. To bija paredzēts modernizēt, un tā pa jaunais uztvērēja krietni lielāka būve 117 metri 19 stāvi. Uzspridzināja tieši jauno ēku, kas vēl nemaz nebija sākusi darboties. Šobrīd esam ceļā uz vietu, kur kādreiz atradās Skrundas lokators. Kā redzams, apkārt nekas neliecina, ka šeit kādreiz bija padomju armija un milzīgi militārie plāni, kas būtu izmainījuši Latvijas vēsturi uz visiem laikiem. Dienā, kad tika spridzināts lokators, šīs ceļa malas bija pilnas ar cilvēkiem. Viņi bija atceļojuši no visām Latvijas malām. Te bija teju vai milzīgs roka festivāls. Nojaukšanas darbus uzticēja ASV kompānijai Controlled Demolition. Gatavošanās ilga teju pusgadu. Smilšamais, kurs jūs redzējāt, will be set on a platform that comes out from here. Tiks nolidots platformas, kas nāk ārā no šejienes. Vērienīgajā eksplozijā izmantot 360 kg sprākstvielu, tās izvietojas 430 punktos. Šī vieta, kas atrodas burtiski pārdesmit metru attālumā no kara pilsētiņas aizvien, dveš pēc padomu laikiem. Te ir izpostīta ēka paliekas, aprūsējuši dzelzs režģi un arī atkritumi no padomu laikiem. Tā piemēram, šis ir autobalzāms, ražots padomu savienībā. Ēka sagrūva vien 12 sekundžu laikā. Palika 435 tūkstoši tonu būgruži. Tas viss bija jāizvāc. Amerikāņiem tie likās būgruži, taču tikko neatkarību atgūvušajiem Latvijas iedzīvotājiem īsta manta. Sevišķi jau metāls, ko varēja nodot. Dzelži, kas paliks pāri, būs tā teikt piemaks par darbu. Pasākums palika apņā arī spridzinātājiem. Amerikāņi nolgoja 400 vietējos iedzīvotājus, lai viņi savāktu milzīgo drupu kaudzi. Amerikāņi pēc tam atzina, ka tādu entuziasmu, ar kādu cilvēku piesakās darbā, viņi nebija redzējuši nekur citur pasaulē. Mūsdienās ir kuru skatu droši var ķert ar mobilo telefonu, tomēr 90. gados šādas ekstras nebija. Bija tikai padomu laikā ražotas videokameras, ar kurām tad aktīvākie cilvēki devās uz Skrundu, kā paukšā, lai ieņemt labākās vietas un paši iemūžinātu vēsturisku slaveno notikumu. Vistuvāk notikuma vietai trāpīja Ince Folkmanis. Viņš dzīvo tepat netālu un tagad dosimies pie viņa, lai noskaidrotu, kā tad bija iemūžināt šo vēsturisko mirkli. Folkmanis ir leģendāra persona. Par nopelniem Skrundas monstra nojaukšanā saņēmis 3 zvaigžņu ordeni. Viņš par lokatoru zina vairāk nekā jebkurš cits Latvijā. Jo jau 80. gadu otrajā pusē aktīvi piedalījās visos notikumos, lai kavētu padomju armijas izvēršanu uz Skrundas apkārtnē. Sprādziens mieram. Tāda devīze bija rakstīta uz Skrundas lokatora spridzināšanas ielūgumiem, pie kuriem tika tikai īpašie viesi, tostarp arī Folkmanis. Tas miglēns rīts, dūmak, īsti īpaši silts nebija, bet lapas bija saplaukušas. Es aizbraucu jau laicīgi uz turien, lakstīgi vēl dziesmi. Skandiniekiem katram dzīves gadījumam sava dziesmiņa. Pēkšņi es klusums. Mūzika apraujās, nekas nenotiek. Nesapratu, vai kāds iejaucies vai neiejaucies. Misteram Holisteram jāpārtrauc spidzināšanas ceremonija. Kam negadās? Un tas interesantākais, ka Zigmārs Liepiņš vai komponējot šo mūziku, izvēlējies to bunga ritmu un šis CDI pārstāvs, jā, Holsters, viņš izvēlējies šos sprādzienus mūzikas ritmā. Nu, 12 sekundēs šī augstceltne sagrūv.
Internetā atrodami unikāli video, kur drupu kaudzi filmē militārās pilsētiņas iemītnieki. Viens no virsnieka dēliem bija ticis pie modernas kameras. Puls ir kā sākt minējums. Sagruva, nesagruva, palika, nepalika. Man personīgi, kad izklīdus uzpūt vējiņš, ja, bija ļoti patīkams sajūta. Beidzot, tas ir noticis. Ja. Folkmanis uzsver, ka svarīgi ir lokatora priekšvēsture, lai varētu pilnībā izprast kopējo bildi. Lokatora celtniecība 1984. Gada novembrī atbalstīja LPSR ministru padomu. Galvenais mērķis – uztvert signālus, lai varētu iedarbināt pretgaisa aizsardzību no rietumiem veikta raķešu uzbrukuma gadījumā. 1985. Gada augustā beztermiņu lietošanā padomju armijai tika piešķirti 156 hektāri zemes. Strauji sākās celtniecība. Tomēr jau tad PSRS milzis bija uz māla kājām. Sākās Gorbačova glasnost ēra. Cilvēki vairs tik ļoti nebaidījās. Cilvēki uzdrošinājās vispār uzdot jautājumu, kas tais mežos ir un kas tur, ko tur ceļ. Jo līdz tam šie šifrētie nosaukumi bija gan tur betona rūpnica, vistfērama, jā, arī tā skaitā makaronu fabrika, jā. Bet tepat Kuldīgam uz visu savus mītiņus un atļaus uzkāpt tribīnē un par mani. Uzdot jautājumu, kas tur ir, ka man ir tiesības galgalā zināt, es pilsonis un kāpēc slepenība. Un pēc tam viss tā lēnām sākās, tas akmenīts sāk ripot no kalna lejā. Tad, kad mēs sākām taisīt trobeli, jā, Krievijas ģenerāla štāba raksts ar Moisejo parakstu, kad starojums skrūnas apkārtnes un skrūnas lokatora pārsniedz normas, ir jāsamazina un arī šī, jāizvērtē šī tālākā celtniecība. Pagrieziena punkts – Latvijas neatkarības atjaunošana un karstas politiskās sarunas ar okupācijas varu, kuras toreiz vadīja politiskie zaļknābi. Tagad jau politikas veterāni. Es uzskatu, ka tā bija patiešām viena spēcīga laimes stunda, kur sakrita visi vektori. Šobrīd es nevarētu iedomāties kaut ko tik pozitīvu risinājumu, skatoties, kā valsts savā starpā šodien komunicē. Neviens nebūtu varējis Krieviju ne ar kādu nūju izdzīt no tās teritorijas, ja nebūtu sakrituši visu šīs vēlmes no dažādām pusēm. Clintons simpatizēja Krievijai, cik nu viņa iespējās tas bija, jo viņš nebija ne izteikumos, ne kādā uzvedībā agresīvs pret attiecībā pret Krieviju. Un tajā pašā laikā Clintons ļoti, es pat teiktu, iemīlēja Baltijas valsts. Krievijas puse bija simboliski nodevusi šī jaunā lokatora atslēgas tā laika ārlietu ministram Valdim Birkovam, apsardz pārņēma Latviju. Tad sākās tas karstā kartapeļ sindroms, ja mētāt no vienas iestādes zodri, kas tā ko darīs? Lokatoru nojaukšanu teju izjauca kāds incidents. 1994. Gada 10. janvārī Rīgas Vidzemes priekšpilsētas valdes priekšsēdētājs Andrejs Ručs deva rīkojumu deportēt divus Krievijas armijas ģenerāļus. Sakarā ar viņa aizturēšanu Krievija dažu stundu laikā izsludināja kaujas gatavību karaspēka daļās, kur bruņot iejaukšanās faktiski varēja likvidēt Latvijas neatkarību. Par laimi politiskā līmenī izlīgums tika rasts, taču incidents paildzināja vecās Krundas lokatora darbību. Ulmanis uzsver, ka panākuma atslēga bija milzu entuziasmas, ar kādu darbojās atjaunotās valsts politiķi. Jūs neticēt, ka tā varēja domāt toreiz visas partijas vienā virzienā, jo nebija šīs milzīgās etniskās šķelšanās, kas ir šobrīd. Redzi, vien no tā laika priekšlikumiem man bija spilgtāk palikt atmiņā viens. Kad žurnalists teica, būtu labi šo spridzināšanu, apvienot vienā veselā čekas maisus un skrundas lokatoru. Un šobrīd, skatoties, kā šie čekas maisi tiek izskatīti, man pat tiešām liekas, ka tas priekšlikums nebija tanī laikā slikti iztazemē vētams. Skrundas stāstā, protams, nevar neminēt ārvalsts pēcdienestus. Ne tikai krievu, bet arī amerikāņu. Tad, kad es biju vizītē Savienotās valstīs, man bija tikšanās ar centrālo izlūkošanas pārvaldi, kura precīzi nodemonstrēja visu to loku, kurā tika izvietots šāda tipa radiolokācijas stacijas. Jā. Un jau tajā laikā, bez Skrundas nojaukšanas, bija tajā sistēmā Krievijai jau bija caurumi.
Un tāpēc amerikāņi uzskatīja, ka, ja nojaucot skrundu, viens caurums vairāk vai mazāk nav liela problēma. Bet Krievija centās pierādīt, ka skrundu drīkst nojaukt tikai tad, kad Baltkrievijā Baranovičos pabeigs to lokatoru. Skrundas lokatoru gatavība bija apmēram 99-95%. Mazpilsētiņā Skrundā viss mierīgi. Nojaukšanai ļoti rūpīgi līdzi sekoja arī Krievijas pārstāvji. Arī viņiem līdzi speciālā tehnika, lai vērotu katru brīdi operācijai, par kuru viņi nebūtu nebija sajūsmā. Te arī mūsu pašu režija, drošība, drošā attālumā no monstra, no diplomātiem. Ceturtaļ gadsimta pēc lokatora spridzināšanas valsts vīru atmiņas jau pamatīgi atšķiras. Kurš no Krievijas puses piedalījās? Par to šķēpus lauž pat vecie draugi Ulmanis un Birkavs. Un neieradās tikai viens diplomāts. Neieradās Krievijas vēstnieks Latvijā, Raņiks, nepiedalījās spridzināšanā. Piedalījās. Raņiks nepiedalījās valdī. Raņiks pienāca pie manis klāt un teica, premjerministrs, ne, ārlietu ministra kungs. Nu, tu jau biji jau premjerministrs. Nē, es biju ārlietu ministrs. Skrunda. No Krievijas armijas tikko iegūto radiolokācijas staciju, tautā saukta par monstru, jau esam atdevuši amerikāņiem. Spridzināšana. Interesanti ir šī notikuma finansiālā puse, jo par spridzināšanu vairākus miljonus dolāru samaksāja amerikāņi. Kāda bija viņa interese? Visticamāk jau ģeopolitiskā spēle, simboliski sagraujot vienu no sabrukušās PSRS cietokšņiem Austrumeiropā. Amerikāņi jau var runāt dažādi, un šodien nesaka, ka amerikāns ir pasaules policists. Viņi paņēma kaut kādas iekārtas, noslēpumu. Tur iekārtas nebija, protams, viņi spētīja, kas tas ir un ko, kas šī iekārta ir un kam viņi darbojas, un tas ir viennozīmīgi. Sazvērstības teorijas, ka amerikāņi būtu savākuši kādas vērtīgas ierīces, Folkmanim liek pasmaidīt. Viņš nosmēja, ka pat mūsdienu televīzijas pulce ir gudrāka nekā milzīgā radara sistēma kopaņemta. Šī ir tā slavenā uzspridzinātā ēka, ja, kurā atradās uztverošās antenas. Tā apmēram izskatījās tās apkārt un iekšpus šajā uzspridzinātā. Te jau redzēt, ka tās konstrukcijas īsti labi neturējās kopā un tā celtniecības kvalitāte diez kas nebija. Jau tajā laikā bija un ūdensvadu un dažādi pazemes komunikācija brāģi darbi. Šādas iegrūšas piltuves bija vairākas. Militārās mašinērijas monstri uzkarsa ļoti ātri, tiešā vārda nozīmē. Lokatoru kompleksu iekārtu dzēsēšanai vajadzēja ūdeni. 1988. Gadā izsniegt atļauju artēzisko urbumu veikšanai Skrundā. Kopumā 17 dziļurbumi ar patēriņu 3000 kubikmetru diennaktī. Paldies Dievam, ka viņš viss aiztamponē. Bija pat paredzēts, kad izmantos ventas ūdeni. Folkmaņa fotoarhīva kadri liecina, cik pavirši padomu celtnieki būvēja strateģiski svarīgo celtni. Zakšana armijā, nu tirdzniecība, viss, it kā virsniekam aldziņas no vienas puses lielas, otras puses mazas, jā. Viss gāja uz visām pusēm, pa kreisi, pa labi. Dzesēšanas šidromi, jā, kur padod uz augšu, viss ventilācija, viss kabeļa sistēma. Nu es nezinu, cik tur pamatot to būtu aizvākt un viss tev redzēt kāpnēm. Sanāk, ka tā bija piebāsta ar tehniku? Un ka... Nē, tehnika nebija vēl. Vēl tehnika nebija uzstādīta. Tieši lielais elektromagnētiskais lauks bija galvenais bubulis, kas biedēja vietējos iedzīvotājus. Ātri vien izplatījās dažādākās leģendas, piemēram par milzīgām sēnēm, kas aug mežā, vai par īpaši kroplīgu paskatu kokiem. Arī Krievijas speciālisti atzina, ka šāda tipa stacijas ir nelabvēlīgas un bīstams cilvēkam, bīstams lopiem, bīstams dzīvniekiem, augiem, koki pieplacināt zemē. Viņi kādu starojumu visticamāk deva, bet es esmu laba sēņotāju, neesmu sastapusi lielas sēnes. Vecais lokators saskaņā ar 1994. Gada līgumu par Krievijas armijas pilnīgu izvešanu no Latvijas darbojās līdz 1998. Gada 31. Augustam. To bija paredzēts demontēt 18 mēnešos. Līdz tam Latvijā drīkstēja uzturēties 599 armijas virsnieki un 199 darbinieki. Stācijas darbības laikā Krievija maksāja Latvijai nomu 5 miljonus ASV dolāru gadā.
Lokatoru regulāri kontrolē pārbaudes komisija, tajā darbojās arī Eiropas drošības un sadarbības organizācijas pārstāvi. Folkmans 1988. gada 31. augustā svinīgā pasākumā novērotāja klātbūtnē ar savu aparatūru konstatēja skrundas lokatora darbības apturēšanu. Taču šīs ēkas nojaukšanai sprākstvielas neizmantoja. No tā nebūtu jēgas. Biezi mūri ar seismisko izturību līdz 11 ballēm nesametnētu armatūru salikt iekšā. Līdz ar to viņš staigā, ja, bet viņš nedrūp, viņš neplīst. To nojauc ar speciāliem krāniem un ar svarbumu. Vietējo skrundinieku atmiņas par lokatoru militārās pilsētiņas iedzīvotājiem ir ļoti preturnīgas. Starp militāru personām bija gan inteliģenti ļaudis, gan īstākie briesmoņi. Tur tālāk aiz Niedru lauka atrodas armijas militārā pilsētiņa. 551 dzīvoklis. Padomju armija to pameta ļoti negribīgi un no pagājušā gada tur saimnieko Latvijas armija. Ieeja parastajiem apmeklētājiem nu ir liegta. Lokators kā tāds bija ļoti, ļoti liels slepens objekts, kur faktiski mirstīgie iekšā netika. Cits jautājums ir par pilsētiņu, kur bija divi specveikali, kur praktiski netrūk nekājā, nebija tas, kas bija teiksim, skrundas standarta veikalos. Nu, tad tur šo to nesāra, šo to līdi iekšā, pat žogā bija caurums, kur ielīst. Ja? Un apkārtējā zemnieku saimniecības tad vēl nebija, bet tā nu, kolhoznieki, kur ražoja no vakarā no darba brīvajā laikā gotiņas, ja, krējumu, pieniņu. Bietes, kāpostiņas, burkāniņas, ja? Tur jau notika tirdzniecība, olas, viss šie virsnieki jau labprāt pirka šos mājražojumus. Tāpēc apkārtnes iedzīvotāji vēl šodien jums teiks, ja? Bija ļoti labi, mēs satikām brīnišķīgi, ja? Bet tas līdz vienai robežai, jo šī armijas visatļautība arī skrundā un visur, ja? Viņa jau gāja kā pārcilvēki, es gribētu teikt tā, ja? Viņiem bija daudz, kas atļauts, kas nebija atļauts vietējiem. Viņam varēja braukt piedzēruši, nekas viņam nebija. Ja? Viņš varēja uztaisīt avāriju, viņam bija jau bruņi virsū, viņi neaiztika. Virsnieki sievām, tie aizputē bija precedents, kur arī skrundā varēja palaist veikalā nagus. Vienkārši zakt sports pēc, kaut gan faktiski viņai nekā no tā nevajadz. Es divus tādus gadījumus personīgi esmu redzējis, ja? Kur kundze izkrāmē ārā visu, ko var izkrāmēt. Sākot ar zeģibiksēm un beidzot ar sieviešu apakšveļu un visu. Kaut gan viņai tas nekad netrūka un nebija vajadzīgs. Ja? Bet aizgāja bez soda. Viņa jau šī nesodāmība. Sākoties atmodai. It sevišķi celtniecības daļa varēja atļauties tādus jokus, kā no, cilvēkam, kam ir auseklītis piesprausts, ja? Šo auseklīti publiski noraut, iebāst tev mutē, rīnost, norī, līdz pazemošanai aizgāja viss tas. Celtniecības daļa, jeb strojbāds, kas skaitījās Krievijā, jā, tur jau nebija inteligentākie cilvēki. Muka, klīda apkārt, laupīja, nodedzināja daudzas mājas. Arī man tēvu māju kasdangā nodedzināja. Aizgāja līdz turienē, iznies ārā ledzskapu vīnu baloni. Paēd, padzēri, aizdedzināja māju. Vēl raksturīgi viņa vizītkarte bija, ja viņa kādās mājās, kur iegāja iekšā. Viss, kas bija ēdams noēd, ko varēja zakt un nozakt. Raksturīgākais bija, ka viņš katrā gadījumā uzkakās uz galda un uz plīts. Tas bija no ko šie strojbātnieki darīja. Protams, viss viņi savāca. Es jau nezinu, kas tālāk notika. Viņi jau publiski kā tādus nesodīja. Bija gan naids, gan mīlestība. Jā, atkal man jāskatās atpakaļ. Ir savukārt ar virsnieku ģimenēm. Nu, ja jūs jautājat tieši mums, jā, tad mēs pat uzturējām draudzīgas saites ar kādu virsnieku ģimeni, kur arī aizgāja ar pēdējo šo padomju armijas karavīru. Šobrīd viņi dzīvo Krasnojarskā. Savukārt pirms 3 gadiem
meita, kuru toreiz mēs kā meitenītes runājam, bija atbraukusi uz šejienu. Mēs izstaigājām to lokatoru, jo viņa šis cilvēks ir šeit dzimis. Un viņa tā arī ļoti atklāti pateica, es ļoti mīlu Latviju, jo šī ir mana dzimtene. Viņa saka, es nevaru iedzīvoties Krasnojarskā. Viņa saka, toties mans tēvs, kas tur ir dzimis, viņš ļoti labprāt šo vietu pieņem. Tā kā, jā, es tieši tā gribēju teikt, ka ļoti dažādi. Ja. Varbūt tās, ka tādā sadzīviskā līmenī pat ir tā, ka te netika jaukt politika, te netika jaukt tautība. Ja tu esi cilvēks, tad mēs vienkārši varam runāt par dzīvi, par notikumiem, par ģimeni, ja, bet nu, jā, es teiksim, par sevi varu teikt, ka mūsu ģimenē tas tā netika jaukts un nedzirdēju arī nevienu sliktu vārdu par tiem cilvēkiem, kas dzīvo šeit no man zināmajiem. Tieši lūk šajā vietā atradās tik ļoti nīstais skrundas lokators. Tas tika nojaukts, visi gruveši pilnībā aizvākt, iestādīts priedītis kā simbols jaunas dzīves sākumam. Lokatora apkārtnē aizvien ir diezgan daudz bīstamu un noslēpumainu vietu un ir jābūt ļoti uzmanīgam, lai nesatraumētos. Tā piemēram, šeit lauku vidū pēkšņi ir bedri, kurā iekrītot var gūt pamatīgas traumas. Tā vien izskatās, ka lokatora apkārtni biecinījuši arī melni arheologi. Piemēram, šī bedra šķiet gluži svaigi izrakta. Te mētājas kaut kāda milzīga dzelzs caurula, acīm redzot mantreči to ir izrakuši, paskatījušies, ka nekas vērtīgs nav un nosvieduši tepat atpakaļ mežā. Interneta komentāros un daudz vietu citur tiek uzdots jautājums, kāda bija lokatora nojaukšanas jēga. Gal galā tas izmaksāja milzīgu naudas summu un varbūt šo ēku varēja izmantot civiliem mērķiem. Skrundas novada pašvaldības vadītāji ir pārliecināti, ka lokatoru tomēr vajadzēja saglabāt. Visā pasaulē aug interesi par padomju militārās mašinērijas paliekām. Un maz palicis vietu dzelzs priekškaru šai pusē, kur tas nav nolīdzināts līdz ar zemi. Viņas prāt, lokators varētu piesaistīt turistus. Es ar šīs dienas prātu domāju, ka noteikti viennozīmīgi tas būtu iekļūms. Arvien vairāk pasaulē tātad attīstās šis padomu laika turisms, jo paudzes jau ir principā viena ir nomainījušās. Daudziem nagi niezēja viņi te atstāt. Ja, tur bija savs labums. Tas tā būtu bijis, ja šeit palikt vienalga par nomas naudu vai vēl kādu. Ja. Mēs būtām turpat, kur Krima. Pasauli bija interesēta parādīt tajā brīdī gan Latviju, gan arī varbūt tas tā paša Amerika vai vispār Rietumu pasauli, ka šeit Krievam darīšana vairs nebūs. Nebūs vairs tas, kas bija. Ir jauni laiki, jauna sabiedrība un jaunas attiecības. Ja? Dzelzs aizkars ir krits. Ja?